Kad tuvojās novembris, sākas veļu laiks. Kas tad īsti ir veļu laiks? Senie latvieši uzskatīja cilvēku par dieva radījumu, kam ir augums, dvēsele un vēlis. Mirušā cilvēka dvēsele aiziet atpakaļ pie dieva, augumu saņem zemes māte, bet auguma neredzamais dvīnis vēlis nonāk veļu valstībā. Dainās ir dzirdēti arī citi apzīmējumi – lēlis, urgucis, rauducis, bet pie mums smiltenes pusē veļu laiku sauca par ēniem, māžekļiem un māņiem. Latviešiem vēlis turpināja savu dzīvi veļu valstībā, arī pēc tam, kad mirušais augums tika nodots zemē. Tautas dziesmas stāsta, ka veļi nedzīvo bezdarbībā, tie gana govis, zirgus un plucina sniegu. Veļu sētā suņi rej tāpat kā zemes dzīvē, un darbi tur norit līdzīgi ļaužu sētas darbiem. Veļos kāzas dzer arī tie, kas pirms laika aizgājuši neprecējušies. Šajā laikā saimnieks ar saimi aicināja veļus un sarīkoja tiem mielastu. Veļu laikā vajadzēja mīklas minēt, lai nav aizmāršīgs.
Mīklu minēšanai visi pievērsās ļoti nopietni. Mīkla bija ne tikai jāatmin, bet arī jāsaprot. Tie, kas mīklas nevarēja atminēt, tika visādi izsmieti un tiem izdomāti arī interesanti sodi. Vējādi saulē teka, te kalnā i teklējāji, rādīdi rā, te kalnā i teklējā. Dīvējāci mans mužīnis ar to vienu dvēselīti, rādīdi rā, ar to vienu dvēselīti. Lēdainami lapiņām. Tur saulītē mīglu metā, vai bija ziemā, vai vasāra. Rādīdi rā, vai bija ziemā, vai vasāra. Noriet saulē vakarā, izaltā zāru zārodāma. Rādīdi rā, zeltā zāru zārodām. Kaut manāmi mūžiņāmi jau pusītē tā zārotu. Rādīdi rā, jau pusītē tā zārot. Šajā laikā, vakaros, darot dažādus darbus, dziedāja dziesmas, stāstīja teikas un pasakas, skaitīja sakām vārdus. Taču bija arī darbi, ko nedrīkstēja darīt. Nedrīkstēja vērt un auklas vīt, jo tad groži trūka. Thank you.
Šis bija laiks, kad gudrība un parašas tika nodotas no paaudzes paaudzei un celti godā senči. Šajā laikā bija arī kāds svarīgs ticējums. Veļu mielastu aiztikt varēja tikai secībā. Plāni varēja iziet tam, kas pirms laika ieēda no veļu galda, jo ar to mirstamo secību ietekmēja, lai bērni neapsteigtu savus vecākus. Īpaši grūti izpildāms tas bija mazākajiem. Lai gan šis laiks bija cieņas un klusuma pilns, veļu laikā ļaudis gāja arī rotaļās un dančos, jo kā vēsta ticējumi, veļu valstībā kāzas dzēra tie, kas pāragri nomiruši. Kad mīklas un pasakas bija izstāstītas, padziedāts un pasēdēts, tad veļiem pateicās, lūdza viņu atbalstu nākošajā gadā un vadīja prom.
līdz nākošajam veļu laikam.